Re, viss ēters ir te! Par gandrīz 60 apglabātajiem mazāk nekā tika uzskatīts līdz šim. Tāds ir rezultāts pēc Rudbāržu padomju karavīru kapos apglabāto ekshumēšanas. Jo stāstījām, ka šie kapi atrodas topošās pulkveža Oskara Kalpaka profesionālās vidusskolas teritorijā. Tā ir paredzēta militārām vajadzībām, tāpēc tika nolemts kapus pārcelt uz Nīkrācas pagastā esošajiem daudz lielākiem padomju karavīru kapiem. Noslēdzoties vienam posmam no pārcelšanas, kopējā procesa atklājies neviens vien pārsteigums. Kritušo padomju karavīru ekshumācijas process Rudbāržos bija apsargāts un teritorija iežogota. Lai nefilmētu tūplānus un detaļas, filmēšanas komandai ļauts iekļūt līdz pēdējiem norobežojumam, kas bija pārdesmit metrus no pašiem kapiem. Līdz šim, balstoties uz oficiālajiem sarakstiem un arī vārdiem, kas rakstīti uz piemiņas plāksnēm, bija zināms, ka Rudbāržos esošajos Otrajā pasaules karā bojā gājušo padomju karavīru kapsētā adusas 136 karavīri. Ekshumācija gan parādīja pavisam citu ainu. Te atrastas 78 padomju karavīru mirstīgās atliekas. Tas ir jāprast tiem cilvēkiem, kas veica šos uzvārdu kaut kādā veidā dokumentēšanas tajos laikos. Ja? Šajā brīdī, kad šie cilvēki ir pārvietoti uz šiem kapiem, tad ir pārvietoti šo cilvēku skeletu daļas. Nekārtīgi atvesti un kaut kādā veidā ieglabāti. Pie apglabātajiem karavīriem atrast arī viena Mosin Nagant sistēmas šautene, kāda bija sarkanās armijas karavīriem, atrast arī sprādzienbīstami priekšmeti, rokas granātas un patronas. Šādām lietām apbedījumos nebūtu jābūt, atzīst Tālis Ešmits. Turklāt arī kapu plānojums izrādījies ne tāds, kāds tas bija izveidots. Šeit gar malu, ja kā redzēt, tā kā gar kapsētas žogu maliņi iet, viena abedījuma bedra un gar pretējo malu, kas arī bija zem tās taciņas, kur jūs tur staigājat, ja? Pirms tam arī bija abedījuma. Cilvēki atradās arī zem taciņas, bija apglabāti. Jā. Rudbāržu padomju karavīru kapi nebija pirma bedījumi, bet gan veidoti vairākus gadus pēc kara, kad kritušie savesti no vietām, kur notikušas kaujas, lielākoties no kaimiņos esošās Nīkrātas. Kāris Maks, kurš dzīvo vien dažus metrus no jau bijušās kapsētas, atceras, ka savulaik klases biedri stāstījuši, kā notikusi karavīru pārbedīšana. Kā jau Staļina laikos, vietējie cilvēki tika spiesti iet un rakt ārā un savākt mežos palikušos, neapraktos kritušos. Viņus veda ar zirgiem un šeit lika. Nu, acīm redzot, spirci darīja savu, ja tur ir krustām šķērsām viņi salikti. Deva spirtu? Deva spirtu dezinfekcijai. Nu, tika dezinficēt acīm redzot visādos veidos. Karavīru mirstīgās atliekas līdz pārbedīšanai padomju karavīru kapos Nīkrātas pagastā tiks uzglabāti kaulu depo. Uz Nīkrātas tiks pārcelts arī piemiņas plāksnes un Telnītes Līvijas Rezevskas veidotais piemineklis. Pārvietošana noteikti tādā veidā, tā kā spoguļa attēls, teiksim, kā šeit, tā viņa pārvietos uz Nīkrātas kapiem, kā spoguļa attēls tiks ieglabāts Nīkrātas kapos. Par lēmumu pārvietot padomju karavīru kapus no Rudbāržiem uz Nīkrāci, aizsardzības ministrija ar ārlietu ministrijas starpniecību ir informējusi arī Krievijas federācijas vēstniecību Latvijā. Tā tiks informēta arī par pārbedīšanas laiku pēc apbedījuma vietas izveidošanas Nīkrātas brāļu kapos. Ieva Benefeldelands, Pešavicis, Skrundas televīzija.